Vai prieks, ka jūs esat tik daudz? Man liekas, ka šī tēma ir ļoti svarīga. Un es skatos, ka patiešām ņemot vērā to kupolo apmeklētāju skaitu šai te lekcijai. Tā kā, nu, pāris nedēļas atpakaļ man bija lekcija tātad programmošanas sistēmu. Aknē mēs pieskarāmies, jā, pavisam nedaudz, bet aknē ir pārāk plaša tēma, tāpēc mēs par viņu arī runājam atsevišķi. Un man likās arī ļoti svarīgi un ļoti būtiski tas, kad aknu mēs parunāt par divām lietām, kad aknu mēs pārsvarā uztveram kā... Pārsvarā visi zina, ka tas ir orgāns, kurš detoksicē, jeb atindē mūsu organismu no visām kaitīgajām vielām. Bet aknē arī ir otra ļoti, ļoti svarīga funkcija, tas ir vielu sintēze. Ja? Tas ir tas, par ko cilvēki zina vismazāk. Kas tā kā netiek uzsverts, kas nav tik aktuāli, ja, kad patiesībā barības vielas tiek pārstrādāts un sintezēts visu mūsu organismā nepieciešamais. Tāpēc tā ir otra ārkārtīgi svarīgā aknu funkcija, par kuru, kā jau es teicu, mēs maz ko zinām. Un otra ļoti būtiskā tēma, kas man likās, par ko vajadzētu runāt saistībā ar aknu, kad akna nav izolēts orgāns, bet akna ir cieši saistīta ar visu gramošanas sistēmu un pirmām kārtām ar zarnu traktu. Jo visas barības vielas, viss, kas nonāk mūsu zarnu traktā, tas arī ar asiņu plūsmu nonāk aknās. Tātad zarnu trakta veselība ir ārkārtīgi svarīga veselīgā aknas funkcionēšanā. Tātad nedaudz par aknu, par tām tās anatomiskajām īpatnībām. Tātad akna ir lielākais gramošanas sistēmas dziedzers, kuras svars ir 1,3 līdz 1,5 kg. Un ja šis te orgāns nestrādā, tad principā cilvēks 3 stundu laikā iet bojā. Cilvēks var dzīvot bez rokas, bez kājas, bet bez aknām viņš nespēja dzīvot. Un aknas patērē ļoti daudz skābekli, viņas patērē skābekli vairāk nekā muskuļi, 10 reizes vairāk, kā tāda paša izmēra muskulis. Aknās ir 70% ūdens, un aknas, tātad aknam arī ļoti nepieciešams arī tātad šis ūdens. Ko dara akna? Tātad akna filtrē visas kaitīgās vielas mūsu organismā, atindē mūsu organismu no dažādiem toksīniem, vielu maiņas galvu produktiem, medikamentiem, kuri ir nonākuši mūsu organismā. Tā ražo olbaltumvielas, vitamīnus, fermentus, enzīmus, piedalās glikogēna sintēzē, kas palīdz uzturēt tātad normālu glikolas līmeni asinīs. Tātad akna būs arī enzīmu laboratorija, tā sintezē vitamīnus, taukoši šķīstošos, A, D, K, E vitamīnu, arī piedalās B12 vitamīnu sintēzē, palīdz nodrošināt asins recēšanu, jo ražo olbaltumvielas, kuras ir nepieciešams asiņu recēšanai. Tātad producē arī holesterīnu un producē vielas, kuras atbild pa imunitāti. Un spēj arī sintezēt glikogēnu no aminoskābēm un taukskābēm. Ja? Tātad redzat, cik ārkārtīgi plaša ir šī te aknu funkcija. Aknas viena no, kas mēs, ja mēs runājam par gramošanas sistēmu, tad svarīgākā funkcija aknai ir žults ražošana. Tātad žulti ražo hepatocīti, no hepatocītiem, pa sīkiem kapilāriem žults nonāk žults izvadceļos, tātad divo žults izvad kanālos un gremošanas laikā žults izdalās mūsu 12 pirkstu zarnā. Tas žults atlikums, kurš nav izdalījies, uzturās žults puslī, kurš ir 50 ml liels. Tātad, kāda ir žults nozīme mūsu organismā? Ja žults, ja mēs vispār šeļt taukus, palīdz šeļt taukus mūsu zarnu traktā. Un žults izdalē ir tik ārkārtīgi būtiska loma, tāpēc, kad mēs tik aktuāli ir, teiksim, tā tēma, kas ir saistīta ar novājiešanu. Ja? Mēs gribam zaudēt lieko svaru,
Jā, mēs gribam būt slaidi. Mēs tātad izvēlamies, dažkārt cilvēki izvēlas dažādas diētas, ja? Bet ja žults nestrādā, žults tātad netiek pareizi šie tauki šķelti, žults neizdalās pietiekamā daudzumā, tātad nenotiek šo te tauku šķelšanu un notiek viņu uzkrāšanās. Jā, un tātad tas ir viens no ļoti būtiskiem procesiem mūsu gramošanā un arī novājiešanā. Runājot vēl par žulti, tātad žults ir tā, ar kuru arī izdalās visi toksiskie produkti, kurus akne pārstrādā. Tātad žults tātad arī veic šo te funkciju, caur žulti tas viss izdalās. Jā, un žults, bet ir tā, ka mūsu pārtika, mūsu uzturs, tas, kā mēs ēdam, dažkārt pieprasa, lai izdalītos viens litrs žults vienā gramošanas reizē. Jā, ja pārtika ļoti taukā. Bet patiesībā žults spēja izdalīties tikai viens litrs diennakti. Jā, tad arī par to padomāt, ja mēs ar ļoti taukājumu barību, tātad pārslogojam savu aknu, un arī žults, viņas produkcija nav, producēšana nav ierobežota, jā. Tātad šī tas svarīgā žults funkcija. Aknā katru minūti notiek 20 miljonus reakcijas, jā. Un ik minūti caur tām izplūst 1,5 litra asiņu. Diennaktī tās ir 2,5 tonnas asiņu, jā. Tad iedomāties, kāda slodze ir aknē, jā. Akna arī regulē ķermeņa temperatūru. Un ir zināms šobrīd 500 aknu funkcijas. Jā, tātad akna kā milzīga laboratorija mūsu organismā. Jā, tā kā akna tātad ir ļoti pacietīgs orgāns. Kā mēs redzam, kad akna ir ārkārtīgi liela slodze, ja viņai ir nepieciešams veikt visu šīs funkcijas, tad viņš ir arī ļoti pacietīgs orgāns ar ļoti lielu rezervi. Ja, un ir tā, kad normāli strādā tikai daļa aknu šūnu. Un ja daļa aknu šūnu iet bojā, tad tā vietā stājās jauns aknu šūns. Bet šīs te rezerves, ja šie te procesi ir līdzsvarā starp aknu šūnu bojā iešanu un atjaunošanos, ja, tad akna savu funkciju spēja veikt. Un akna spēja strādāt arī tad, ja ir tikai 20% šo te aknu šūnus, kas spēja nodrošināt organismu ar šīm te funkcijām. Ja, tad akna, ja mēs spējam šos procesus uzturēt līdzsvarā, tad akna patiešām ir ļoti ilgi spējīga mūs nodrošināt gan ar organismu atindēšanu, gan arī ar barības vielu sintēzi mūsu nepieciešamo mūsu organismā. Bet es domāju, ka ir ļoti svarīgi ir aizdomāties tam, ka šodien mūsu aknai ir ārkārtīgi liela slodze. Ja? Es domāju, ka pie mūsu dienu pārtikas, ķīmijas, ko mēs saskaramies, gaisu, ko mēs elpojam, akna tiek noslogota par daudz. Ja? Un, diemžēl, ir tāda lieta, ka aknas sabrukšanas procesi ir pārsvarā par, diemžēl, par atjaunošanās procesiem. Ja, un viss, ja mēs teiksim lietojam taukainu pārtiku, tad visi šie te tauki, kuri nonāk hepatocītos, viņus nespēja akna pārstrādāt, un līdz ar to viņi izgulsnējās aknās. Un veidojas tā saucamā aknu taukainā distrofija, taukainā hepatoze. Tā ir viena no lielākajām mūsdienu problēmām, un diemžēl šobrīd jau to uzskata kaut kādā veidā par normu pilnīgi jauniem cilvēkiem. Jā, bet tātad šī te aknas tā funkcionēšana nav neierobežota, jā, un arī tauki, mēs zinām, tie ir tie audi, kuri uzkrē toksiskās vielas, tāpēc arī notiek šis te, jā, un nākošā stadija pēc tās taukanās distrofi, hepatozes, ja taukanās distrofijas ir aknu fibrozes, jā, te jau tad, kad iet šie te sabrukšanas produkti. Ja ateroskleroze, vēzis, cukura diabēts, ja tālāk ir sekas šai te aknas nespējai veikt savu funkciju. Ja? Kas tad ir lielākie aknu ienaidnieki? Ja? Kā jau es minēju, tad tā ir šī te pārtika, tas ir tas, ka mēs ikdienā nonākām ar šīm toksiskajām vielām saskarē, ja? Bet aknas lielākie ienaidnieki, protams, ir vīrusi.
Es droši vien, kad visi ir dzirdējuši par tādu lietu kā B un C hepatītu. Jā. Šie tie ir vīrusi, kur dzīvo aknašūnā un, diemžēl, bojā aknašūnas. Diemžēl ar šiem te vīrusiem mēs ikdienā nonākam saskarē. Jā. Tie ir viena no lielākajiem aknu ienaidniekiem. Nākamie aknu ienaidnieki ir parazīti, kuri dzīvo arī mūsu aknās. Tās ir lamblīs, ar ko mēs arī ļoti bieži saskaramies diagnostikā. Ja? Tie ir tādi sīkie aknu parazīti, kuri tiešām apēda aknu šūnas. Šobrīd jau arī ķirurģijā runā par tādu lieku kā aknu ehinokokozi, ehinokokiem, ja, kuri tiek operēti ārā no aknām. Tātad šie te ir, un ir tāds aknu sasaišikniņa, tas saucās tāds, ja, sasaišik, jā, sūcēja tārps, jā, tad aknas, diemžēl, arī nonāk saskarē ar šiem te ļoti nejaukajiem parazītiem, un es ieteiktu aizdomāties visiem tiem cilvēkiem, esmu arī pati zinu, pazīstam cilvēku, kuram bija ļoti liels problēmas ar aknām, tas ir tad, ja mēs apmeklējam tropiskas valstis, tropiskas zemes, ja mēs dzeram ūdeni, diemžēl inficēties lamblijām ir ļoti vienkārši arī pie mums, ja, jo mēs nezinām, kā, teiksim, šie te dārzeņi vai dārzeņi saknes, lapu salāti ir nomizgāti. Un īpaši tad tas ir bieži, ja mēs ceļojam uz tropiskajām valstīm, ja, šie te parazīti, kura pēc tam spējīgi ilgstoši dzīvot mūsu aknos un izbojāt, un, diemžēl, tā pieredze ir diezgan skumīga un diezgan bēdīga. Tā kā tas ir par parazītiem, jā. Ļoti, kas vēl aknai nepatīk, jā, ļoti liels ienaidnieks aknai, tātad ir tauki, kā jau es minēju, jā, pārlieku lietot tauki uzturā, viņi, tātad šīs te aknu šūnas, jā, aknu šūnas nespēja tik galā, jā, un viņi uzkrājās. Bet vēl lielākā problēma ir tie saucamie transtauki, transtauku skābes, tie ir mākslīgi radīti tauki, kuri mūsu, ļoti daudz mēs lietojam ar mūsu pārtiku. Kas tad ir šie transtauki un kur mēs ar viņiem visvairāk saskaramies? Diemžēl visi piena krējuma sviesta izstrādājumi, ja, margarīni, eļas, ja, tur, mēs redzam vārdu izstrādājums. Arī, diemžēl, ļoti daudz transtauki tiek izmantoti biezpienas sieriņos. Tādā jaukā lietā, kā biezpienas sieriņos, tad mēs mazus bērnus jau barojam ar transtauku skābēm. Visi šie te biezpiena izstrādājumi, masas, kausētie sieri, ja, visur saldējums, jā, tieši tā saldējums, ja, visur tur, kur ir it kā, mums šeit kaut kāds nevainīgs piena produkts, tur ir ļoti daudz transtauki, konditorijas izstrādājumi, visas fasētās tortes, keksi, kruasāni, ja, vesela kaudze, arī šobrīd arī, diemžēl, šokolāde, ja, tur arī ir ļoti daudz transtauki, transtauku skāps, ja, saucamās, ja. Es jau nerunāju, protams, par desām, tātad šiem izstrādājumiem, kas ir desas, ja, cīsiņi, ja, desas, cīsiņi, sardeles, ja, visur tur pārtiks rūpniecībā plaši tiek izmantots. Tas ir veids, kā vistiešākajā veidā sabojāt aknu. Ja, jo tāpēc, kad transtauks organisms nespēja pārstrādāt, ja, tas ir pierādīts, viņš uzkrājās organismā, viņš uzkrājās aknā, viņš uzkrājās asinsvados. Ja, jo to vispār mūsu enzīmu fermentu sistēma vispār nespēja pārstrādāt. Tā kā tā, kas tad vēl aknai nepatīk? Cukuri, miltu ēdieni. Runā, ka aknai ļoti nepatīk sildītas putras, sildītas zupas, tas saucamais atsildītais ēdiens. Ar to arī akna nedraucējās. Jā. Skābes un sārmi, tātad etiķi, konservi, jā. Starp citu, aknai arī nepatīk garšvielas, asās. Akna to arī uztver kā organismam nedraudzīgu produktu, un arī tas ļoti bojā aknu. Un akna cīnās arī ar šiem te produktiem, ja, lai citas arī nebūtu, ja mēs, teiksim, mīlam visādas garšvielas, ja, bet visas šīs te mākslīgās garšvielas, asās garšvielas ir arī tieši aknu bojātais. Tātad, kā jau minēju, arī tā būs sadzīves ķīmija, kas nepatiks aknai. Mēs ar sadzīves ķīmiju saskaramies tātad ļoti daudz. Viena no lietām, ko es gribētu arī pieminēt, piemēram, veļas pulveri, ja, mēs tātad šo sadzīves ķīmiju uzņemam ļoti daudz caur ādu.
Mēs varam, teiksim, lietot lielisku uzturu, bet, pieņemsim, izguļoties palagos, kas ir mazgāti ar visiem šiem te veļas pūveriem. Mēs arī naktī, teiksim, mums taču ir, mēs svīstam tāpatās, mēs uzņemam ļoti daudz ķīmijas. Jā, mēs pat ir lietas, kur mēs neaizdomājamies, tāpēc mēs arī aicinam, mums arī korāļu klubā ir dabiskie pūveri un oksidants, veļai, tad arī padomāt par šo aspektu, mēs taču guļam daudz stundas, tad visu laiku notiek šeit absorpcijas procesi, Pārējo sadzīves ķīmiju, protams, nepieminēšu, bet tā ir arī ielpotā ķīmija. Ļoti nepatīk remonts mājās, lakas, krāsas, visas šīs tas smaržas. Arī tādā veidā mēs uzņemam. Vēl akna ir tāds fiksēts orgāns, un varētu teikt arī, ka viņš ir maskustīgs orgāns. Un tur ir lēna mikrocirkulācija, tāpēc būtu ļoti vēlams, protams, nodarboties ar fizkultūru. Tad kustināt savu vēderu presi, jo tādā veidā mēs arī nodrošinām aknas apasiņošanu. Jo tāpēc, kad viņa pati, ikdienā akna, viņa ir diezgan statiska. Un tāpēc arī darboties un kustināt, lai šī te akna tiktu arī apasiņot labāk. Līdz ar to arī šīs te toksiskās vielas labāk aizvadīties. Tad to es atstāju uz beigām. Kad runājot par to, kas aknai nepatīk, tas ir, protams, divas tādas lielas grupas. Viens tas būs alkohols. Tātad alkohols. Aknu bojā alkohols visspēcīgāk. Aknai toksisks ir 20 līdz 40 ml etilspirta. Principā, kas liek aknu šūnām iet bojā, tas ir apmēram divas šņabu glāzītes, vai tas ir divas buņģiņas alus, divas alus buņģiņas. Iedomājieties, kāds tas ir, tiksim, salīdzinoši ļoti neliels alkohola apjoms, bet aknu šūnai tas ir ārkārtīgi bojājoši. Un jāatcerās ir vienu, kad akna no tā alkohola daudzumā, ko cilvēks uzņem, tikai 5% būs tie, kas radīs, to šķietam labo sajūtu. Vispārējais paliek aknā 95%. Akna 95% tad aiztur, jo pretējā gadījumā, un pārstrādē, tas viss nonāktu, mēs arī būtu jau sen miruši, Tā kā ļoti liela intoksikācija. Tanī brīdī ir ārkārtīgi liela slodze aknai, Un tas nebūtu nav nevainīgi. Tad alkohols, Par to mēs... Un nākošā lieta ir medikamenti. Ārkārtīgi būtiski, ārkārtīgi aknu bojājoša lieta, tie ir medikamenti. Viena no tām grupām šietam jāpiemin šietami nevainīgajām, kuras tiek ikdienā ļoti plaši izmantots, tā ir paracetamols. Ir visa šī te grupa paracetamols, ibumetīns, visa šī te grupa. Tās ir šo te medikamentu lietošana ir viens no būtiskākajiem iemesliem pasaulē, daļ kā tiek veikta aknu transplantācija. Tieši šis te medikamentēzais bojājums. Tas ir iemesls aknu transplantācijai. Pasaulē visbiežākais. Nākamā grupa ir perorālē kontraceptīva. Tad visi šie te... hormonālie preparāti, arī vīriešiem, tātad androgēna tipa preparāti, Gan var sakot, nesaku orālie kontraceptīvi, vienkārši jums nosauksim, varbūt vienkāršāk, pret apaugļošanās tabletes. Lai visas dzird, nedzird jau. Jā, tā kā šī te grupa, teiksim, ir ļoti svarīga. Aknu bojājošā grupa. Un nākamais, tās būs antibiotikas. Īpaši leomicitīns, tetraciklīns, tā kā šī jebkura antibiotika, arī ir aknai, bojā aknu šūnas iet bojā. Un, protams, kā jau es minēju pašā sākumā, tad aknai ir arī ļoti, ļoti svarīga šī te atjaunojošā funkcija, tad viņa spēja atjaunoties, tikai jautājums ir par līdzsvaru. Vai mēs vairāk aknai dodam, vai vairāk arī patērējam, šeit būs diezgan būtiski, kādā līdzsvarā tas ir. Un dažkārt, teiksim, ja mēs runājam, piemēram,
tā tēma, par kuru es, teiksim, mīlu, protams, parunāt, ja tā ir skaistā kopšanas sfēra, ja, tad tik tiešām akne ir tas orgāns. Mēs sakām, ka skaistums nāk no iekšām, tad tas ir tieši akne ir tas orgāns, ja, jo viņš arī akne piedalās tātad kolagēna sintēzē, svarīgākais, ja, un principā mēs nevaram runāt par par tvirtu, veselīgu ādu, ja tātad kolagēns ir tas, kas mums nodrošina to, lai āda nebūtu ar krunkām, lai āda būtu skaista, elastīga un jauna, ja, tātad kolagēna sintēze notiek aknās, kā es arī bieži saskaros ar to, kad sievietēm ir parādās pēkšņi pigmenta plankumi. Mēs runājam arī, ir tāds jēdziens, kā vecuma pigmenta plankumi. Ja, mēs runājam vienkārši par pigmentu plankumiem. Ja, kad sieviete saka, man nebija, un tagad parādās tie pigmentu plankumi, tā arī ir akna. Ja, un es to nenosauku tiešām par vecumu pigmentu plankumiem, man vispār nepatīk šis te vārds, bet vienkārši ar laiku mūsu tātad aknas funkcija izsīkst. Ja, un līdz ar to arī, tāpēc arī ir visi šie te, visi šīs te izmaiņas, kas ir arī saistīts ar melanīnu sintēzi, ja. Ar kolagēnu sintēzi. Bet kā es iepriekš minēju, akna ir spējīga atjaunoties. Mēs viņu varam atjaunot. Ja? Un līdz ar to arī atjaunot visas šīs te funkcijas. Mēs dažkārt meklējam to problēmu kaut kur ārpusē. Ja? Kā man izbalināt pigmentu plankumu? Kā man, teiksim, varbūt ar krunkām cīnīties? Kā man darīt to? Kā man darīt to? Man gribas aicināt mīļās sievietes. Akna. Ja? Strādājiet ar aknu, tad arī nebūs šīs te problēmas. Tātad nākamais ir tas tātad pazīmes, kas liecina par aknu patoloģiju. Ar aknu ir tā, ka ir pazīmes, kuras, protams, mēs zinām medicīnā, ir, kad izmainās ādas krās, viņa paliek dzeltena. Acu baltumi paliek dzeltenīgi, ādas nieze, izmaiņas urīnā, urīns tumšs, teiksim, izmainās fēču krāsa, viņa ir gaiša. Tas ir tās pazīmes, ja kas ir tīri, tādas jau medicīniskas, kas jau liecina par diezgan nopietnu aknu bojājumu. Bet ir pazīmes, kuras, par kurām mēs maz aizdomājamies, bet kuras jau arī parāda to, ka akna ir bojāta. Viens no tiem ir nogurums. Ja, akna atbild par mūsu enerģiju. Hronisks nogurums var liecināt par aknas patoloģiju. Nākamais ir tas, kad ar aknu, teiksim, mēs saistam to, ka cilvēki, kuri ir tādi īgni, žultaini, ja, mēs vēl sakam, ka jā, ka tur ir akne, ja, ka viņš ir tā kā žults, tur viņam izdalās ne tā, un cilvēks ir žultains, īgnis, dusmīgs, ka žults ir uzkrājusies, bet varbūt, ka tieši otrādi, kad organismā intoksikācija, ja, organisma intoksikācija ir tā, kas noved pie depresijas un slikta garstaukļu, akne vienkārši nav spējusi veikt šo savu funkciju, vairs nespēja veikt šo savu funkciju, ja, un tāpēc arī cilvēkam parādās šis sliktais garstāvoklis. Tad slikts miegs naktī. Ja, cilvēki bieži vien šobrīd sūdzās, jā, es slikti guļu, es naktī mostos, noguļu līdz kaut kādām noteiktam laikam, stundām un pamostos. Ja, tā arī ir akna. Jo akna naktī intensīvi strādā, veido detoksicē mūsu organismu. Ja, un slikts miegs arī ir saistīts ar aknu, ja, melatonīna sintēze, kas ir nepieciešama labam miegam, ir saistīta ar aknu, ja, un tāpēc arī cilvēki bieži vien slikti guļ, kas bieži vien šobrīd ir, ja, cilvēks sūdz meklē citur, mēs lietojam miega zāles, tad mēs atkal pasliktinām aknas funkciju, jebkuras zāles, tātad nomāks aknas funkciju, ar man tev miegs nāk, tu naktī labi guli, tu naktī labi guli. Paldies, jā. Jā, un tātad, jā, tātad šis te miegs naktī. Celulīts arī liecina par aknas izmaiņām aknā, par aknas patoloģiju. Jā, mēs atkal jau, teiksim, domājam, ko darīt ar celulītu, kā viņu likvidēt, ko celulīts, jā,
cīnāmies atkal jau strādājam ar aknu. Un šeit ir arī, ja es runāju par celulītu, ja tur būs arī sievietēm, tās būs tūskas uz gurniem dibenu ceļiem. Vīriešiem kuņģa rajonā tūskas, ja tātad, nu, palielināts vērtas, ja tas arī liecina par aknas patoloģiju viennozīmīgi. Un atcerieties vēl arī par tādu lietu, kā, ja mēs runājam par celulītu, tad mēs runājam, protams, arī, nu, nevienmēr par lieko svaru, bet arī, protams, par lieko svaru, kad aknu ļoti bojā visvisādas diets. Aknai ļoti nepatīk diets, un aknai ļoti nepatīk tas, kad, jā, strauji tik nomest svars. Jo, iedomājieties, taukaudos uzkrājās mūsu organismā uzkrātie toksīni. Principā taukaudi ir toksīnu krātuvi. Un tagad strauji sabrūkot šiem te taukaudiem, milzīgs daudzums toksīnu iziet mūsu asinsritē. Atkal jau slodze aknai, ārkārtīgi liela slodze aknai. Tāpēc arī cilvēki ļoti slikti jūtas. Jā, cilvēkiem tiešām pašsajūta ļoti pasliktinās, arī izskats pasliktinās. Tur ir tas paradoks, ja, kad it kā vājai, ja, bet arī pašā laikā nemaz jau tik labi nav. Tāpēc ne vairāk kā 3 kg mēnesī. Ja. Dažkārt cilvēki vēlas šo tas svaru zaudēt, bet tie ir ne vairāk kā 3 kg, kurus drīkst zaudēt mēnesī. Ja. Un kā jau pieminēja, aknām nepatīk visas diētas. Vispār mūsu gremošanas sistēma ir veidota tā, kad viņai patīk, teiksim, kā jau es arī iepriekšējā lekcijā minēju, uzturs, kurš ir normāls, ar cietām daļiņām, tad aizrauties ar dažādiem smūtijiem, ar dažādiem tikai kefīru lietošanām, sulu kūrēm, ja? Tas ir absolūti, nu, nepamatoti. Ja, aknē tas nepatīk, ja. Atslodze, jā, aknē atslodze patīk, ja. Bet ir, ja, ir, tad mēs arī pieskārsimies kolu vadā, ja meitenes izstāstīs par to, kad zarnu traktam ir jāspēj absorbēt visu to sliktos. Mēs vienalga sāksim ar zarnu traktu, ja mēs tagad bišķiņ pārlecam pāri, ja. Tātad, jo patīk, jo tāpēc, ja mēs padomamies, teiksim, dienas laikā glikogēna rezerves iziet no aknu šūnas, un līdz ar to arī akna pēc tam spēja pilnvērtīgi funkcionēt. Tas ir labi, ja, neliela badošanās, saprātīgi, ja, bet ilgstoši, protams, ka nē. Tā, ko es vēl aizmirstu pieminēt. Tātad par pigmentu plankumiem es jau pieminēju, kas arī liecina par aknas patoloģiju, ja. Tātad viss šīs te pazīmes, kuras mums liekas, ka viņas ir it kā pilnīgi nesaistīts ar aknu, nav man ne dzerte, nav man ne ādas nieze, ne izmainīts. Viss, kas ir saistīts ar izvades sistēmām, ja, bet šīs ir tās pazīmes, kas par to liecinās. Ja. Tad arī rūkta garša mute, mutē diskomforts labajā paribē. Kas man jāpasaka vēl šī sakarībā ir par aknu, kad akna nesāp. Akna ir tāds, kur nav nervgaļu, akna kā tāda nesāp. Prasā diskomforts ir saistīts ar žultsceļiem. Ja. Tad labajā paribē, ja šeit iestiepjās tiem nervgaļu un līdz ar to, arī sāpes ir saistīts ar žultes izvadceļiem. Akna var vispār nesāpēt, un līdz ar to mums rodas tāda ilūzija, ka viss ir kārtībā. Ja nesāp, tad viss ir, labi. Ja? Hormonālā sistēmas traucējumi, ja? Arī liecina par aknas patoloģiju. Tāpēc, kad aknē būtu jāutilizē, jāpārstrādā, izstrādā tie hormoni. Un ja viņi netiek, ja akna nespēja šo funkciju tik galā, viņi nespēja šo funkciju veikt, tad šie hormoni arī uzkrājās organismā. Un tas ir, ja ir arī aizsietēm, tas ir ļoti slikti, jo mērķi orgāns, piemēram, ir krūtis. Jā, un šī gadījumā varbūt, ja mēs runājam par onkoloģiju, par to, ka, ja sevišķi mēs lietojam hormonu aizvietojušā terapiju, kad kā arī sievietē menopauzē ir izteikti karstuma viļņi, izteikti slikti, tas arī liecina par aknas patoloģiju. Tad vēl tāda lieta kā tūsks, ar ko es arī ļoti bieži saskaros. Mēs runājam, mēs jau tūsks pieminēju pie cellulīta, arī bieži viena sieviete saka, man ir tūska. Jā, kā es tūkst, ja tūska. Tas ir saistīts arī
arī mēs korēja klubā, ja bieži mēs strādājam tieši ar aknu, jo tas mums ir tas priekšstats, ka tātad, ja ir tūska, tātad kaut kas ir ar nierēm. Tātad nestrādā šī te izvadu sistēma. Ja aknās neveidojas pietiekoši obaltumvielas, tad līdz ar to izmainās onkotiskais spiediens, saucamais. Jā. Un visbiežāk tik tiešām strādājot ar tūskalu, ir obligāti vienmēr jāstrādā ar aknu un jādomā par aknu. Ja nevis tik daudz par nierēm. Niera, protams, arī var būt, mums jārunā par cilvēku, bet vienmēr ir jāpadomā arī par aknu. Jā, jo nieras tās tikai, nebūs tikai un vienīgi nieras. Un ja mēs šeit arī runājam, tad tāda lieta kā varikozās vēnas, vēnu paplašanāšanās. Jā, tas arī ir saistīts gan ar kolagēna vājumu, jā, jo kas nosaka mūsu asinsvadu elastību, jā, tas ir arī kolagēns, kas ir šajos te asinsvadu sieniņās, jā, kas nosaka to veselumu, spēju tad būt tādiem elastīgiem, tad tā ir arī āda. Un otra lieta ir tas, ir saistīts arī ar spēju, aknu spēju filtrēt asinis un saistīts ar onkotisko spiedienu. Ja, ja mums nav tātad šī te aknē, nav šī te spēja, tad līdz ar to, nu, tā kā asins aizturās ķermeņa apakšējā daļā, un līdz ar to ir tātad asinsvadu vājums, un ir arī, tātad būs arī šī te asiņu, tā kā sastāšanās ķermeņa apakšējā daļā un veido šī te vēnu paplašanājumu. Starp citu, kas saistīts ir arī ar hemoroīdiem, ir arī kaut kādā veidā līdzīgi, un šeit ir tā, kad hemoroīdu pārsanājums ir vienmēr tad, kad cilvēks lieto alkoholu. Šeit būs ļoti līdzīgi. Jā, tieši tas pats ir cilvēkam ir hemoroīdi. Šeit ir arī būs akna. Jā, un es esmu pati arī saskārusies ar cilvēkiem, jā, tiešām, kuri saka, ka tad, kad viņi lieto alkoholu, tad ir tieši notiek asinošanas. Tātad šie te hemoroidālie mezgi liek just un par sevi zināt. Jā. Parasti arī tā mēs būtu, ka tiem, kam arī hemoroidi, tiem ir arī vēnas. Tiem ir arī vēnas, jā. Spiediens un galvas sāpes, jā, jo akna jau filtrē, jā. Jā, jā. Tad visu jā, tur aiziet galvā, visi mēs. Jā, un tu esi arī tieši labi, Vinete, ka tu pieminēji šīs te galvas sāpes, vienkārši man tas apjoms ir daudz, jā, tieši šīs te galvas sāpes, šīs te mistiskās galvas sāpes, jā, šī te migrēna, jā, šīs te nesaprotamās galvas sāpes, jā. Arī aicinu sievietes aizdomāties par šo te svarīgo orgānu kā akna, jā, jo galvas sāpes jau arī viņas nav vienkārši, jā, vienkārši, vat man ir galvas sāpes, jā, šeit ir arī iet intoksikācija, piemēram, sieviete saka, man bija gadījums, sāku lietot hormonu aizvietojušos līdzekļus, jā, dažādos dzīves posmos, dažādi iemesli, jā, sākās galvas sāpes. Sākās patiesībā organismu intoksikācija slodz aknai, aknas nespēja veikt šo te funkciju savu, jā, un līdz ar to arī sākās galvas sāpes, jā, tātad nespēja organismu atbrīvot, jā, tātad, ja mēs runājam vēlreiz, tātad šī te palākā āda, jā, šie te izsitumi, jā, atzelsts ar elasticitātes zudums, jā, par ko mēs varam runāt, ja, teiksim, organisms nespēja tikt, akna nespēja tikt galā. Tātad ar šiem toksīniem cirkulējošiem organismā, diemžēl, kas mums ir ļoti, ļoti daudz, tāpēc lieku aizdomāties. Gribēju šodien, tā kā, lai jūs aizdomājaties to par aknas nozīmību. Jā? Jā, par tām galvas sāpēm un aknu, to var pateikt nākošā dienā pēc balvītes. Jā, tieši tā, vienmēr sāp galvu, tieši tā, kāpēc pēc ballītes vienmēr sāp galvu, tāpēc, ka ir ļoti spēcīga organisma intoksikācija, taču aknē ļoti liels lods, kā jau es minēju, ja 5% dod labo garstāku, 95% viss mums ir aknā, jā, un tā, jo tāpēc, ka aknē šodien ir ļoti liela slodz, jā. Un tad es saku, olbaltumvielu sintēze, glikogēna sintēze, fermenti, enzīmi, vitamīni, jā. Īstenībā ir ļoti daudz cilvēku, kas dzer vitamīnus, un viņiem nepaceļās ne D vitamīns, ne tur dzels. Tas taču arī varētu būt tiešā veidā saistīt ar to, ka tā akna neizstrādā. Jā, viņa neizstrādā, jā, bet var arī dzert, cik tu gribi, jā. Jā, un tas ir tas, ko es arī jau iepriekšējā lekcijā minēju, jā, ka mēs
mēs dzeram to, mēs dzeram šito, mēs atrodam tik daudz labu padomu riņķī apkārt, kas ir jāpadzer, lai būtu labi. Jā, bet ja akna savu funkciju nespēja veikt, viņa nespēja sintezēt, jo šeit ir šīs svarīgā, ar ko es sāku šī svarīgā sintēzes funkcija, jo tas viss, ko mēs dzeram, viņš ir jāpārstrādā noteiktās formās, lai organisms spētu asimilēt. Ja, mēs nevaram patērēt vienkārši kaut ko, vienkārši tā, kā mēs iedzeram. Tāpēc ir šī te gremošanas sistēma, šī te milzīgā laboratorija, un tieši akna sintezēs to formu, ko organisms spējas uzņemt jau asimilēt. Ja aknas funkcija ir bojāta, ja, kolagēna tabletes, ja, vitamīni, ja, kā jau tu minēji, ja, dažna dažādas eļas, dažna dažādi produkti, ja, kas tiek ieteikti, ja, riņķi apkārt, ja, es padzeršu to, nē, man draudzim teica, ka vajag padzert to. Bet sākumā padomājiet, vai tas pārstrādājas, tieši tanī formā, ko organismu spēja uzņemt. Tas ir tas message, ja, kuru es gribu nodot, un tur ir svarīga akna. Ja, un atbrīvot mūsu no visa kaitīgā. Ja. Mēs arī gribam skaistu seju sādu, mēs gribam skaistus matus, mēs gribam, mēs sakam, nav sejas krāsa. Ja. Intoksikācija. Ja, tas ir tas, kas ir par iemeslu tam visam. Ja. Kāpēc? Tāpēc arī akna mums ir tik ļoti, ļoti svarīga būtiska. Ap acīm? Jā, par acīm. Tumšie loki, redze. Arī es tev ļaušu, es tūlīt tās došu. Nē, redze, locītos, ja, jo akna arī, nu, mēs atkal atgriezīsimies, ja, mēs runājam par parazītiem, ja, tad sēnis, kandids, mēs jau mums ir bijusi lekcija, ja, tad infekcija, ja, viņi caurauž visu saudus, arī aknu, tāpēc ir svarīgi, ka mēs sākam no sākuma, ja. Un tagad... Tad droši vien, ka mēs tā kā gribēsim parunāt par to, ko tad darīt, ja? Kā strādāt ar aknu, ja? Tas ir ļoti būtiski, lai viņu arī spētu atjaunot un lai spētu nodrošināt viņas pilnvērtīgu funkciju. Tad agrāk bija priekšstats, kad ar aknu ir jāstrādā divas reizes gadā, rudenī un pavasarī. Es teiktu tā, ka ņemot vērā to, kā mēs saskaramies ar sadzīves ķīmiju, kādu pārtiku mēs ēdam, kādu dzīvesveidu mēs dzīvojam, jo arī ielpotais gaiss aknas uzdevums. Tad ar aknu būtu jāstrādā nepārtraukti. Ja nepārtraukti ir jāstrādā ar aknu. Bet par cik ir daudz produktu, tad mums ir pirmam kartām jāatbrīvojas no parazītiem, un tālāk ir produkti, kuri atjauno aknu. Bet pats pirmais solis, lai aknā nonāktu maksimāli maz kaitīgu vielu, tas ir mūsu zarnu trakts. Ja? Jo viss jau sākās, visas asins no zarnu trakta nonāk tiešā ceļā aknā. Un ja zarnu trakts mums ir tāds, kāds viņš ir, ja? Mēs jau atkal atgriežamies pie sākuma, tad līdz ar to, ja zarnu trakts nav kārtībā, ja tur ir gļotas, ja tur ir feču akmeņi, ja tur mēs, tur ir viss tas, ir baktērijas, vīrusi, sēnes, ja, pūšanas, rūkšanas procesi notiek, ja, barība nepārstrādājas, tad atkal jau visa rasīma nonāk aknā. Nu, un ir tā, kā ir. Un ir atkal viena saskuma, bet mums ir ko darīt. Un galvenais, pirms mēs ķeramies klāt pie šiem te produktiem, es gribu pateikt, ka akna visvairāk mīl tīru ūdeni. Akna vienkārši dievina tīru ūdeni. Un labākais, ko jūs savai aknai varat izdarīt, tas ir padzerties ūdeni. Mēs šobrīd nepiestārsimies pie korāla ūdeņa. Jā, bet kāpēc arī no rīta jautā? Kāpēc no rīta ir jādzer tas ūdens? Kāpēc viņš jādzer tik daudz? Kāpēc viņš ir jādzer tukšā dušā? Tāpēc, ka tieši tanī brīdī mēs visvairāk spējam atindēt savu aknu. Un akna mīl tikai un vienīgi tīru ūdeni. Sārmaina ūdeni. Jā, jo viņa sārmainas orgāns, jā, tur ļoti svarīgi šīs sārmainās reakcijas. Pilnīgi noteikti, jā. Un tātad mums ir zarnu trakts, un mēs tātad, es dodu vārdu zarnei, viņi pastāstīs par to, kā atīrīt zarnu traktu, lai viss tas sliktais nenonāktu aknā.
Sveiki! Tā, es uzreiz paņemu divas konfliktiņas. Es domāju, ka es pēc kārtas stāstīšu. Jā, varbūt tas tu vari divos vārdos pieminēt arī koralu detoksu. Labi, esmu gatavojušies, bet labi. Es domāju, ka tas būs... ka tu viņi zini. Es esmu vienmēr gatava, jā. Koralu detoks ir brīnišķīgs konflikts, vienkārši ar ko sākt. Es tev teicu, ka tā schēma ir tāda, ja jūs neziniet, ar ko sākt, tad to šādi sākt. Pirmo mēnesi koralu detoks, tad esmu zarnu trakts, un tad nākamās 14 dienas iziet kola vada. Un pēc kola vadas, tad kārtīgu atjaunošanos šo limni. Tātad sākšies ar koralu detoks. Tur iekšā ir ūdens, lecitīns, H5. Asimilators. Un asimilators, jā, paldies. Tātad tur ir viss, lai izšķītinātu ūdens šķīstošos toksīnus izvadīt un tauko šķīstošos toksīnus. Tātad asimilators un lecitīns. Tauko šķīstošos, jā, un ūdens un H5, tad ūdenī šķīstošos toksīnus izvadīs 30 dienu laikā. Ūdenī šķīstošo toksīnu izvadās caur nieru, bet taukos caur aknu. Tātad, tas ir tāds forši. Viņš vispār iekustina visus procesus brīnišķīgi organismā un nekad nenāk par ļaunu viņu lietot vienkārši kā defaultiņu, kā es saku. Jebkurai programmai gan rīs viņu var vienkārši default. Jā, kā bāzi, jo lecitīns tāpat ir konsils, žildzinājis, par to nošķiet stāstīs. Jā. Kā nākamo 30 dienu programmu es iesaku to vesels zāntrakts. Viņš ir ļoti ērts, tur ir 18 dažādi produkti. Man liekas, ka ir ļoti finansiāli izdevīgs, jo, ja būtu katrs jānopērk atsevišķi, tur sunātu pirmkārt, vai mājā vietu atbrīvot, kur to visu likt. Un te ir tā foršs pa trīs kastītēm, katru ik pa 10 dienām vienkārši mēs izceļam vienu kastīti. Tā esam vaļā un skatāmies, kas tad tur ir ko lietot. Tad pirmās 10 dienas mēs vienkārši iztīramies no liekajiem toksīniem, helmintiem, baktērijām, var cukot no visa liekā, viņā ir mazliet arī vēdru mīsinoši produkti, tā ka nevajag uztraukties, ka pirmās 10 dienas biežāk stulda būs jāiziet. Kas ir ļoti būtiski, tur iekšā ir koralmaina ūdens, kas visu vienkārši palīdzēs skalot ārā, kā jau Ivetiņa teica, ka bez ūdens nu nekādī. Nākamās 10 dienas mēs palīdzam aknēm, vienkārši uzlabojam aknes darbību, mēs arī atjaunojam dabīgo mikroflora, un pēdējās 10 dienas mēs vienkārši atjaunojam to visu, vēl vairāk liekam klāt to mikroflorai klāt, tad tur ir superflora, kurā ir ļoti būtiski, ka tur ir iekšā indulīns, kas vienkārši palīdz vairoties labajām baktērijām, veidot labos mikrobiomus zarnās, un tādējādi vēl vairāk uzlabojot visu zarnu darbību. Un pašsajūt. Viņš ir ļoti labs ar imunitātei, tā ka ļoti labs līdzeklis ir tīpaši rudiņos, bet vispār jebkurā gada laikā, bet tīpaši rudiņos pirms lielām slimošanām ar viņu iztīrīties tā maigi, pamazām, palēnām un ļoti, ļoti tā patīkam. Šī ir mana mīļākā tīrošā programma. Pirmkārt, tas, ka viņai vajag ļoti maz laika, tikai divas nedēļas. Bet viņu nedrīkst visu lietot, tā uzreiz izdomāju, hups, es teicu lietošu, vajag mazliet sagatavoties. Šo drīkst lietot programmu tikai tad, ja cilvēks ir spējīgs izdzert pietiekami daudz ūdens, jo ir cilvēki, kas nespēj uzreiz, piemēram, 2 litrus ūdens izdzert dienā. Tā ka tas ir tāds pirmais nosacījums, kad es vienmēr pajautāju cilvēkam mājtu, proti vari izdzert ūdeni pietiekami daudz. Bet nu tur ir vesels formulas, kā katram individuāli aprēķina to vajadzīgo ūdens daudzumu, tātad 30 ml uz 1 ķermeņa kilogramu. Bet šīs programmas laikā ir vēlams izdzert no 2, vēlams pa 3 litrus šķidruma dienā. Tātad te arī ir 3 posmi. Šo vispār programmu ir izveidojis Natūra opāts kanādiešu Alberts Zērs. Tas ir 6 paaudzēs, manuprāt, jau zinātnieks vai Natūra opāts. Ļoti, ļoti fantastiska pārdomāta programma. Pirmās 7 dienas tad mēs sagatavojam organismu, atkal mēs viņu iztīram no parazītiem, dažādiem baktērijām, tur vīrusiem, sēnēm, nu var sakot, nu visa liekā, mēs atkal atmiekšķējam tās zarniņas, atkal paskaidam stoltu biežāk. Un tad otrs posms ir tāds fantastisks posms, kas citi saka, ka tas ir ļoti, ļoti grūts, kura laikā mēs neko nelietojam, neko neēdam, bet dzeram tādus pulverīšus. Tie pulverīši ir no baltā māla, kas satur kaulīnu, un kaulīnam tāda fantastiska īpašība, ka viņš spējīgs 40 reizes vairāk uzsūkt par savu masu,
par cikot, viņš ir tas, kas no zemes bārstiņām izcepina visu, visu sliktu ārā un izgrūš. Tur ir 4 pulverīši, citi saka, ka tas ir pat daudz. Es saku, ok, ja pat daudz, dzeriet tikai 3, bet nu 3 tas ir minimāli, jo minimums, jo ja dzeris mazāk tikai 2, tad pietrūkst tās masas, kas izgrūš visu, visu to ārā lieko, kas tur ir zarnās, sakrājies pa visiem gadiem vai pa mēnešiem, kā nu kuram. Nu kā, nu kuram? Ir te mums ies čempions, kurš tik pēc 3 mēnešiem vai 4 to dar. Bet vispār saka, nu biežāk nu, vēlams par 2-3 mēnešiem tomēr nevajadzētu. Bet nu, minimums ir divreiz gadā kolavādu iziet, jo pēc kolavādas ir fantastiska enerģija un pašsajūta. Un pēc tam vēl ir trešai posmā ir 3 tāds atjaunojošās dienas, kad vienkārši mēs atjaunojam labvēlīgo mikroflāru ar superflāru un labajiem fermentiem, lai pēc tam viss tur fantastiski vienkārši sagremojas un izvedās ārā. Bet es rekomendēju pēc kolavādas tomēr vēl vismaz 2-3 nedēļas vai pat 2 mēnešus, nu tā riktīt pabarot tā šūnas, nu gan ar labajām, tev ir superflora, tev nav paņem superflora. Gan ar labajām baktērijām, gan fermentiem. Mans mīļākais produkts ir pēc kolavādas Protivity. Man liekas, tas tāds viss tādiņi tik forši atjaunos. Un tā pašsajūta, ne, galvenais ir tā pašsajūta, kas ir pēc attīrīšanās procesiem. Vienkārši ir otra elpa, ir pavisam cita jauda, cita enerģija. Arī tie cilvēki, kas tikko ir attīrījušies pēc kolavās, viņi vienkārši savādāk izstās, viņi staro, viņiem tas ir kaut kādā citā līmenī, tas viss nostrādā, nevis tikai veselības līmenī, bet es domāju arī enerģētiskā līmenī. Jo, piemēram, man vienmēr šķiet tā, ka, ja kaut kas ir sasprūdis tev dzīvē, iztīri zēnus un kaut kā pats par sievi ir tas sakārtojas sākusē. Iztīri iekšņi, lai sakārtojas āriņu. Tāpēc jūs tīros? Brīnišķīgi. Nu, tas ir tā ātrumā par tām 3 programmām. Man liekas, ka lieliski. Paldies, Zanīte. Paldies, tas bija ļoti lieliski. Jā, tātad šīs te 3 programmas, jā, svarīgās, kas mums būtu, jā. Man liekas, tiešām, jā, jo, ko, kā jau es minēju, jā, tātad... Pareiz pateica enerģija, jā. Mēs iztīram zarnu traktu, mums tīrās akmens, mums ir enerģija, jā. Un arī dzīves prieks atgriežās, jā. Viss tas, kas šodien daudziem pietrūkst. Jā, sākam zarnu traktu. Un tad mums palūkšu Baiba. Pastāstīs mums par produktiem, kuri ir, tātad es minēju par ļoti bīstamo lietu kā parazītiem, jā. Kur arī dzīvo aknās, tātad lamblīs, echinokoki. Jā, dabiskā attīrīšanās, jā, kas mums būtu tik ļoti svarīga, jo, ja parazīti dzīvo, tad viss pārējais. Jā, sveiki. Sveiki visiem. Pastāstīšu par produktiņu Opistop. Tad šis produkts unikāls sastāvdaļa kombinācija, kas darbojas trijos virzienos. Ir. Trijos virzienos, tātad pretpazitārā, žuldzinējs un kā mīkstinošie darbība. Tāda produkts ļauj cīnīties ar parazītiem, neizjaucot gremošanas sistēmas darbību, kas, manuprāt, ir ļoti būtiski. Opistop efektīvi samazina parazītu toksisko ietarbību uz organismu pie tādiem parazīta veidiem kā opistokoze. Tātad šo bīstamo parazītu mēs varam dabūt ēdot jālas zīves, tātad lasi, foreles, kas mūsu iemīļotais suši. Lamblioses, askaidozes, enterobiozes, tie nosaukumi vienkārši ir tādi, un tad, ko vēl varētu teikt, internetā varat paši paskatīties un papētīt, kā tad viņi tur pie mums dzīvojas, ko viņi ēd, un kas pēc viņiem tur tā smuki paliek, un tas viss mums tur tā maļās un maļās. Produkti sastāvā ietilpst 5 augu komplekti, tātad apsis mizas ekstrakts, biškrēsliņš, mezrozīšu ekstrakts, pelašķu ziedu ekstrakts un garie pipari. Tas būtu par Opistop, tā kā visi, kas ēdam svaigas zivis, jā, tātad Opistop. Jā, kas attiecās uz svaigām zivīm, jā, tad lai cilvēkiem nebūtu ilūzijas, jā, kad 100% viņas viss ir tārpainas, kas mums veiklos ir nopērkams, jā. Masālītais lases, jā, tātad sushi, tad rēķinieties piedošana ar tārpiem, jo tas ir oficiāls atzinums. Jā, tā kā
No pieredzes man ir gadījums. Un ik visiem sejas izteiksim saskūmā. Bet garšo, jā, bet nu, tad, nu, tad tīrties no tā, ko bāras ir tiešām. Jā, jā, teiksim, žults ceļa žults nespēja tā kā visu to neitrūzēt. Tad... Nu, viena sīvieta, kur dalījās ar viņu. Bet es tīros un tīros un... Un tik un tā man es iziet analīzes un ka viņai rāda tieši, ka dzīvu parazīti viņai ir. Es saku, jā, bet kad tu iztīrījies un tad tu apiedi to sušī, to masālī to lasi, tā, tad tas viss aiziet atkal. Tas viss aiziet atkal, tieši tā, jā. Un tad ir opas tops atkal un viss turpinās. Tā, otrs produkts, viņš, par ko stāstīšu, būs terapeits. Brīnišķīgs produkts, kurā ietilps 12 augi. Tātad komplekss produkts, kurš efektīvi darbojas dažādu bīstamu helmintošu gadījumos, nomāc patogēnu baktēriju un rauku iedarbību, ļoti labs profilaktisks līdzeklis. Helmintu vienšūņu invāzijas gadījumā, tātad tautas valodā, tam jūs zinām, cērmes, lenteņi, nu, lai vieglāk saprast būtu. Produkts pastiprina detoksikācijas funkcijas, sniedz atveseļojošu iedarbību kuņķa zarnu traktam un organismam kopumā. Tātad produkts sastāvā ietilpst. Nosaukšu tikai sastāvus, ko viņi tīri ārstē, uz kuru konkrētu parazītu grupām iedarbojas. To tad sīkāk šoreiz, ne? Melnais rieksts, tā lapas, brūnās gobas, mīzes ekstrakts, kumelīšu ziedu ekstrakts, lielapu drudzedes sakņu ekstrakts, krustnaglieņu ziedu pumpuru ekstrakts, biškrēsliņu ziedu ekstrakts, melnās ķīmenes kā sēklas, altējas saknes, pipermētru, timijāna, salvijas un raudzenes lapu ekstrakta. Vai par devām arī pieminēt? Jā, jā, kā? Var pieminēt, jā, bet, protams, jūs konsultēties ar saviem konsultantiem, jā, bet tu vari pieminēt, jā, par devām. Es vismaz no savas pieredzes. Jā, no savas pieredzes. Tieši par parafaitu man ir ģimenē trīs pieauguši cilvēku, viens mas. Parafaitu mazam mēs dodam divreiz dienā rītā vakarā pa vienai tabletītei. Pieaugušiem būtu vēlams divreiz dienā pa tabletei vai pat par divām. Ja nav ilgi jau veikt kādu iepriekš jau tīrīt. Šomēnes ir atlaidi parafaitam. Jā, šomēnes ir parafaitam atlaidi. Jā. Cik procentiņi? 10. 10%. Lielgi. Tā kā opustoks un parafaits. Tas mēs ar šiem būtu pagaidām. Paldies, paldies. Es domāju, ka vēl varētu papildināt mums. Jā, es papildināšu. Es papildināšu par garliku. Es vienkārši secinājos, es šokā man ir beigt aknā. Nē, īstībā es baigi labo eksperimentu. Es jau kaut kā mēs sāku stāstīt, ko es to eksperimentēju uz sevi. Ko es izdarīju. Es trīs mēnešus nelietoju produktu. Nedzēru ūdeni, dzēru no rīta tikai kafiju, tā kā es dzīvoju līdz šim. Cik ilgi? Trīs mēnešus. Tad bija šāds. Jā. Es atrāpoju. Un tad es sapratu, tagad pēc visām tām pazīmēm, es sapratu, kad es piebeidzu kapitālu aknu. Jo ir atpakaļ tūskas, ir atpakaļ ļoti daudz lietas. Nu, kad jā. Tā kā es gribēju, man daudz prasa, nu, kāpēc es laiku jālieto par to produktu. Un tad es domāju, nu jā. Es paskatīšos uz sevi, kāpēc tas ir jādara, un es sapratu. Un tad līdz ar to man vieglāk ir nodot informāciju, kāpēc tas ir jādara. Jo tad, kad jau mēs pierodam staigāt tīri ar daudz enerģiju, priecīgi un laimīgi, tad, ziniet, tie, kas māk lidot, staigāt vairs negrib. Es šodien pastāstīšu par ļoti labu produktu garlika ekstraktu. Vienā kapsuliņā ir daiviņa, tas ir, jā, kādreiz bija... Galviņa. Es atkal teicu daiviņa. Galviņa. Es to domāju. Liela. Liela galviņa. Nu, tāda tā kā arbūs. Tāda tā galviņa. Jā, un līdz ar to iekšā ir inulīns, ir C vitamīns B, D, PP. Un... gribētu nosaukt minerālus selēns, kālijs, kalcijs, magnīs, varš, dzels, mangāns, cinks, kobalts, hroms, mobilēns, broms un litijs.
īstenībā ļoti daudz arī priekš mūsu organisma ikdienas vajadzībām vajadzīgas tā kā... Reta minerāli, kas nav daudz kur. Jā, viņi nav daudz kur, bet mēs organismā funkcionējot ļoti daudz to patērējam, jo patiesībā mēs pat ikdienā neaizdomājamies, ka mēs vienkārši ejam, cik daudz ATF un vispārējo, nu, muskuļa enerģija, visu, ko mums organismas patērē, tad tur tieši šīs nosauktās mikroelementi ir ļoti, ļoti svarīgi. Bet tieši, ja mēs runājam arī par zarnu traktu, tad ķiplociņš ir mazajiem parazītiem ļoti labs arī bērniņiem. Patiesībā bērniņiem arī var noteikt, kad ir parazīti, ka bērniņš klepo visu laiku. Un kā arī ķiploku ekstrakts ir ļoti labs asinsritei, jo viņš neļauj salikt eritrocītiem. Un arī, ja ir ar holesterīnu problēmas, jā, paaugstināts holesterīns, tad arī lietojam ķiplociņu. Un ķiploks spēj nomākt arī heliobaktēriju, ja ir iekaiss un vēdera procesā, tā kā ja ir ļoti sabojāta gļotāda, tad ķiploku tā kā uzēdienu lietojam. Ja ar gļotādu viss ir viss kārtībā, tad, nu, parastās devas ir vienu rītā, vienu vakarā, bet, nu, es saviem bērniem dodu divas rītā, divas vakarā. Ļoti labi. Mēs tīros, tad trīs vai divi. Jā. Tā vai ir riktīgi. Nu, jā, jau tad jau. Tur čia vispār strobinātie. Bet, principā, ķiploka arī lieto, mēs tā kā runājam pa antiparastāru, un viņš arī tā kā, nu, zarnu traktam rūkšana, pūšana, smaga sajūta, jā, tas arī viss der ķiplociņš. Ļoti labi arī ir asinsritē, ja ir tieši sirds asinsrits problēmas traucējumi, jā, tad arī tam visam ir ķiplociņš klāt. Nākamais produkts, kas ir jau zināms ļoti, ļoti sen, senajā jau pasaulē, kur viņu arī lēja sudraba traukos, lēja ūdeni un no tā tā kā ieguvotā sudraba mikrodaļiņas. Sudrabs tieši mums tas ir Silvermax, kolodiālais sudrabs. Viņš arī ir ļoti 650 dažādus, jā? Mikroorganismus šis sudrabs tā kā bloķē. Viņš bloķē, lietojot sudrabu, viņš nobloķē iekļūšana vīrusu, tad, kad viņš skatās mikroskopā, tad viņš ir tāds tā kā urbjās. Viņš ieurbjās, un tad šis sudrabs nobloķē, viņš nespēja ieiet šūnā. Un ļoti labi izvadās ārā. Sudrabs ir acu iekaisumiem, kaklu iekaisumiem, pat kandidas dažādiem paveidiem, mēs viņu lietojam, konjunktivītiem. Viņu arī klasiski medicīnā tas iegūšanas veids bija ļoti sarežģīts 30. gados, tāpēc to tā kā atmeta, bet no 70. gadiem arī mēs, kad pie profesors Karseļņikovs ejam mācīties, tad viņi arī saka, ka no 80. gadiem, kad bija jau ārsti, kas faktiski ar visu tika galā ar koldēlo sudrabu, vai tā bija vemšana, vai tie bija acu iekaisumi, ausu iekaisumi, parazītui, vienšūņi, mikrobi, ja antibiotikas nogalinā kādus, nu, līdz 10 baktēriju veidiem, tad sudrabs principā bloķē tie joni, tā kā bloķē visus veidus. Nu, es tā gribētu teikt, tagad viņš tik daudz mutējās, bet, nu, līdz šim, kas ir izpētīts, un viņš nerada pieredumu, jo parasti tā jau ir, kad antibiotikas kaut kādas mēs izdzeram, tad otrreiz mēs viņus dzert vairs nevaram, jo ir šis pieredums. Tad no sudraba pieredums nebūs. Ja atkal organismā ieviesīsies tā pati baktērija, vīrus vai vienšūns, tad viņi nebūs pieraduši pie sudraba. Tā kā, tā. Un kādās, ka viņš nebūja aknu? Necik, jā, tas ir galvenais, jā. Vīrusiem, ne trakajiem. Jā, trakajiem vīrusiem, jā, tieši mēs runājam tieši par tādu problēmu, ka paldies mētins, jā, pirms mēs sākam par apjaunošanu, jā, tad arī gribētu pieminēt tiešām, minēt pareizi pateica vīrus, jā, tad koloidālais sudraps, jā, pie šiem te B un C hepatīts, jā, teiksim, ilgstoši šie procesi aknās, jā, var droši lietot, jā, tātad šo te koloidālo sudrabu, jā, vīrusiem mums arī ir.
Kaķa nagu, mēs arī pieminēsim kaķa nagu, kas ir ļoti svarīgs, jā, imunitātes atjaunošanai, jā, kā imunomodulātors, jā, ir tāds produkts mums kā kaķa nags, kurš arī pie visiem šiem te vīrusiem, jā, lai organismus pats spētu viņiem cīnīties, ir nepieciešams vielas imunitātes atjaunošanai, jā, imunitātes, to sauc par imunomodulātoriem, tas ir kaķa nags, kas būs ļoti būtisks, jā, pie šiem te vīrusu saslimšanām. Un vēl es pirms mēs ķeramies pie aknu atjaunošanas, es varbūt piemirsu sākuma periodā pateikt par tādām divām cilvēku grupām. Tas ir sportisti. Un otrā grupa tās būs grūtnieces. Ja? Tad sportisti, ja? Viņiem ļoti daudz veidojās laktācija skābe organismā. Ja? Un viņi arī lieto ļoti daudz proteīnu saturošus produktus. Ja? Un ļoti izteikti vielmaiņas process, viņiem ir ļoti liels lodz uz aknām. Arī sportistiem vajadzētu padomāt īpaši par savu aknu un aizdomāties, ja? Jo sports ir veselīgs labs mazās devās, bet lielās devās jau, par cik veidojās šie viela maiņas galvas produkti toksiskie, ja? Ir ļoti liels aknu bojājums. Plus vēl, ja, tiksim, paralēli tiek lietot kaut kādi steroīdi produkti, steroīdi preparāti, ja? Paralēli tiek lietot tātad šie te arī proteīnu kokteļi, arī ļoti lielā daudzumā, tiksim, es zinu, ka cilvēki lieto, teiksim, tur putnu gaļu, piemēram, vistas gaļu, lai šo te proteīnu saņemtu, ja? Šo būs ļoti daudz šo te atkritumu vielu, tātad sportas, ja? Lūdzu, aizdomājieties par savu aknu, ja? Un domājiet, zvaniet, rakstiet, palīdzēsim atveseļot. Un nākošā cilvēka grupa, tad es teiktu, sieviešu grupa, tas ir grūtnieces. Kur arī iet ļoti, ļoti liela, teiksim, intoksikācija, ļoti liela slodze uz aknu. Arī šeit ir sliktumi, nelabumi, galvas sāpes, jā, viss, par cik vispār ir asinsritēji ļoti liela slodze, jā, tad arī aknē ir ļoti liela slodze. Un visas šīs tā tūskas, jā, kas ir, jā, arī, jā, mums ir tagad Indrai, es arī palūkšu pastāstīt par tātad aknu atjaunojošiem produktiem. Un viens no produktiem, jā, kas arī ļoti palīdz, teiksim, grūtniecības gadījumā tūs gadījumā, tas būs artišoks, jā. Tā kā Indra pastāstīs sīkāk par, tātad jau par aknu atjaunošanu. Jā. Tā, artišoks mums ir šis te produkts. Artišoks ir, kā viņa tautā arī mēdz dēvēt, par lielu dadzi, jo viņa tā galva ir tāda ļoti varena, un arī viņam tas zieds kaut kad iznāk ārā, mēs viņu ēdam gan laikam, kamēr viņš nav ziedējis, viņam tas zieds vēl ir iekšā. Ko tad mums dod artišoks? Artišoks labvēlīgi mums iedarbojās uz aknu dažādiem traucējumiem, atjaunotās, kronisku intoksikāciju gadījumā viņš ļoti labi mums tīra aknas un atjauno. Normozē vielmaiņas procesus, uzlabo gramošanas procesus, iedarbojas uz žulti cenošajiem šiem te procesiem un sniedz organismam tonizējošu spēcinošu iedarbību. Ieteicams arī ļoti labi lietot ir tieši organismam detoksikāciju programmu laikā. Artišoks, kā vērtīgs, mums ir arī olbaltumu un vitamīnu avots. Iekšā šinī te artišoka kapsulā ir arī piena dadzes, pienene un betaīns. Betaīns ir tieši tas, kas normalizē šo te talku apmaiņu aknās. Tas nozīmē, ka pie taukainās aknu keratozes, mums ir ļoti labs nu, lietot šo te artišoku. Viņu mēs lietojam labāk pat uz nakti, jo, kā jau Iveta teica, aknas mums atjaunojās naktī, līdz ar to uz nakti izdzeram šo artišoku tēju un nodrošinam šo te aknu atjaunošanos tieši nakts laikā. Kā tas palielam vēl to būtu, ko piebilst? Par artišoku? Par artišoku? Par artišoku, nē, jau, bet tikai es teicu, spīnē, ka ļoti labs produkts pie tūskām. Jā, ļoti labs produkts, jā, tik tiešām palīdz mazināt tūskas īpaši grūtniecības laikā, jā, kad, teiksim, visas ķīmiskas vielas
būtu no viņam jāizvairās. Jā. Tu teici, ka tur vēl nav tikai artišoks, jā? Jā, tur ir piena dadzis, jā. Un piena dadzis ir... Silmarīnam līdzīgi iedarbība. Jā, silmarīns, jā, dabiskais silmarīns, jā, jo, teiksim, tas, kas tiek izmantots aptiekās, bieži vien ir ķīmiskais, jā, bet šis te tieši atjauno akmešūnus, jā, silmarīns atjauno akmešūnus. Nu, jā, silmarīns ir tā kā tieši vairāk ieteicams, nu, protams, visiem, bet vairāk tiem, kam problēmas rādu, kas smēķē, lieto alkoholu, uzturs piesārņotā vidē, tā kā tieši tas ir vairāk uz to. Un piena dadzis, kas ir arī šajā artišokā iekšā, nodrošina mums atjaunošanos aknai tieši pēc saindēšanās gadījumiem, ar hloru, radiāciju, zāļu un arī visbīstamākām sēnēm, baltām, parastām mušmirēm. Tā kā pie saindēšanās tas būtu ļoti labs. Pēc meža ēdam artišoku, jā. Tā. Tad nākošais produkts, ko mēs varētu lietot aknu atjaunošanās gadījumā, tas būtu korāla burda krūt. Viņu arī sauc vai nu par piena dadzi, vai par mārdaģu sakni, nu, dažādi šie tas nosaukumi šim produktam. Tas arī uzlabo aknu veselību, atjauno, optimizē vilmaiņas procesus, attīra asinis, veicina žults izdali, samazina iekaisumus gremošanas traktā un piemīt viņam arī antibakteriālas īpašības. Nu, un diždaģa sakne satur daudz lielu daudzumu inulīnu, kas ir ļoti svarīgi tad šiem te diabēta slimniekiem. Diždadzim piemīt urīndzenošas un asins tīrošas īpašības. Tas veicina pastiprinātu urīnu vielu un amoņaka toksīnu izvadīšanu no asinīm. Uzlabo nieru darbību, tā kā ne tikai aknām, bet arī nierēm palīdz. Un arī normalizē ūdens sāls apmaiņu. Diždaģa aktīvās vielas samazina iekaisuma procesu stramošanas traktā, aizsargā kuņu un resnās sarnas kļotādu no kairinājuma, uzlabo kuņas uz sekrēciju, sekmēja čūlu sadzīšanu, mazina krampēdes sāpes un veicina zarnu atbrīvošanos. Viņš ir arī kā rūkta viela, un līdz ar to viņš pastiprina šo te žults izdali, kas mums ir nepieciešams, lai akna labi darbotos. Un arī samazina kolesterīnu uzsūkšanos zarnās, tā kā ir ļoti daudz labas īpašības tieši, kas piemīt šim te korāla burdoku rūtu. Un tad vēl viens produkts. Tā ir salīdzinājumā ar šitām lielām kastēm. Tāda ļoti maza kastīte, bet ļoti vērtīga kastīte. Fandetox. Fandetox mums ir produkts, ko 13 gadu laikā izveidoja šo te Fandetox formulu korejiešu zinātnieks Songi He Boka. Un par to ir saņēmis ļoti daudz apbalvojumus tieši par šo te izgudrojumu. Viņš viņu pārbaudīja arī pats tīri... Kā velga. Kā tīri kā velga. Viņš pats arī sevī viņu pārbaudīja lietojot alkoholu un lietojot šo te Fandetox ilgstošā laika periodā. Secināja, ka viņa aknu šūnas tā kā netika sagrautas. Nu, kā tas būtu noticies, ja būtu lietots tikai alkohols bez Fandetoxa. Tas, protams, nenozīmē, ka jālieto ir alkohols, jā. Ko tu gribētu? Tās šūnas bija īstenībā viņa alkohols un Fandetox, viņam bija labāki šūnas nekā tam, kurš nedzēra alkoholu un arī nedzēra Fandetox. Nu, tā kā tāds viņa spētījums. Vienkārši tajā grāmatiņā ir tās bildes no tā pētījuma. Tā kā tas nav vienkārši izdomāts. Nu, ka jutās labāk, ja? Nu, tad, ka viņš pat pierādīja zinātniski. Jā, pierādīja zinātniski, un līdz ar to tāpēc arī droši vien tie apbalvojumi viņam ir doti par to, ka tas ir zinātniski pierādīts, jā. Līdz ar to ir, nu, ne tikai, protams, tas ir alkohola iedarbības rezultātā, ko mēs varam atjaunot šīs te aknas, bet
arī zāles, kas mums ļoti bojā aknas, sliktas kvalitātes pārtika un toksiskās vielas, kas iedarbojas mums uz aknām, tas ir tas produkts, kas mums atjaunot. Un sastāvā ir kurma, goji ogu ekstrakts, mandarīnu miziņu ekstrakts, griķi. Griķi labvēlīgi mums iedarbojas uz gremošanu, sirds, asinsvadu, nervu sistēmām. Sojas obaltumvielas, kas neatstāja asinsvadu sieniņām holesterīnu plāksnītes, līdz ar to tīra arī mums šīs te asins. C vitamīns un taurīns ir šajā produktā. Viņš ir tādos mazos stikos iekšā, ko mēs taisam kā tēju, arī dzeram vakarā. Protams, pie lielākām aknu problēmām un saindēšanās mēs varam šos te stikus dzert gan no rīta, gan vakarā. Siltā ūdeni ieberam un izdzeram kā ļoti garšīgu padzērienu tēju. Un varam taisīt tēju kopā ar artišoku arī. Varam dzert viņus atsevišķi, varam vienu laiku dzert vienu produktu un pēc tam otru mēnesi atkal pamainīt otru produktu. Un vēl kas ir atlaide šo mēnesi pandetoksam. Kā tas ir? 25%? Jā, tā kā ir izdevīgi. Tikai uz lielo, jā? Tad pērkam lielo visi. Jā. Pērkam lielo visi. Paldies, Inder, tas bija ļoti labi. Tad, kā jau minēja, ka aknu var atjaunot 100%, ja, tas ir orgāns, kurš ir ļoti izturīgs, ar ļoti lielu spēju atjaunoties un vēl no tātad ātri pieminēšu šo te koralecitīnu, ja, kas došiem daudziem tieši ar šo produktu vairāk saskarās, jo viņš ir visos komplektos, arī detox komplektā, arī iekšā citos komplektos, viens no populārākajiem produktiem, arī viņam ir divi mērķi orgāni, tās ir aknas un smadzenes, aknu šūnas atjauno, aknu šūnu apvalkus, un viņam ir ļoti liela nozīme žulti dzīšanā, ja, tieši dzen žulti, palīdz viņu šķidrināt šo te žulti, viņai izticēt, līdz ar to arī tauku šķelšanā. Ja? Tad aknu taukainā hepatoze, liekais svars, tad lietojam tad šo te lecitīnu, un viņš būs ļoti vērtīga viela mūsu gremošanas sistēmai, arī atjaunos aknu. Ja? Tad man jāsaka tā, tiešām paldies arī visām meitenēm, kas par šiem te produktiem pastāstīja, un Zaferāns? Mēs pa Zaferānu aizmirsām, jā. Tad Zaferāns arī mums ir šis te produkts. Tu gribi pastāstīt? Man pastāst par Zaferānu, Rūns. Es pēc tam pa alkoholiņiem varu pateikt. Jā, visi gribi pateikt. Tad Zaferāns ir kaut kas fantastisks. Viņš ir maziņš, bet viņā ir ļoti liela jauda iekšā. Var cik, ka Zaferāns vienkārši satura kurkumas ekstraktu, bet tas kurkumas ekstrakts nav tāds parastais ekstrakts, bet viņš ir fosfatīdīla holīna formā, kas ir 20 reizes efektīvāks nekā parastais kurkuma ekstrakts. Ar cakot, kurkumu vispār sauc par Indijas zeltu, jo viņš ir ļoti līdzīgs, viņam tā iedarbība ir kā safrānam. Ne, pa Indijas safrānam. Safrāns, kā jūs zināt, ir visdārgākā garšviela pasaulē, bet kurkums ir ļoti, ļoti lēta garšviela. Vispār pašlaik ir ļoti plaša pētījuma par kurkumas iedarbību plašo, bet es saprotu, ka farmācijas kompānijā nav izdevīga, visi teikt lēto kurkumu lietas. Līdz ar to tas ir tikai zinātniskā līmenī un runas līmenī, ka viņš ir fantastisks plašs iedarbību. Es tā ļoti ļoti ātri, tad šo par viņu var stāstīt. Stāstīt, mums var okay. Par viņu zināt. Tātad, kurkums vispār ir, kā Ingvera dzimtas augs, kā jūs ziniet, es pagājušajā lekcijā stāstīju par Ingveru, cik viņš ir universāls un fantastisks, tad viņam ir diezgan līdzīgas īpašības. Kurkums vispār nāk no Indonēzijas un Indijas dienvidiem, bet viņš ir izplatījies visā pasaulē, viņa īpaši plaši viņu izmanto austrumu medicīnā, tad Ķīnas, Indijas medicīnā. Viņam ir ļoti labvēlīga ietekme gan uz aknām, gan uz imunitāti, viņš arī uz kauliem, nocītām, uz sāpēm, uz zobu sāpēm, gremošanas sistēmā viņš ir līdzīgs, lielisks kurkums. Par cikot, viņš ir ļoti, ļoti universāls. Viņš arī diabētiķiem ir ļoti labs, jo viņš regulē cukura līmeni, bet līdz ar to tie, kas lieto cukura diabēti kaut kādas tablets, uzmanīgi ar Zaferānu, viņš var ļoti, ļoti, ļoti to preparāt, tās zāles vienkārši to iedarbību tā kā palielināt. Līdz ar to vienkārši tad uzmanīgi. Vēl ir jāuzmanās Zaferānu lietojot tiem, kam ir ļoti, ļoti lieli žultsakmeņi, jo viņš dzen žulti,
Vienkārši varbūt rasties kaut kāds problēmas, kaut kur iesprūst. Bet tiem, kam maz vai nemaz, tie droši, priekšaknes viņi var lietot. Vēl ir jāuzmanās tātad tiem, kam liela žultsakmiņa, kam ir ļoti, ļoti jūtīgs kuņģītis, bet nu, tas ir ļoti individuāli jāskatās. Plus autoimūnās saslimšanas, kam ir, un, protams, grūtniecis, jo grūtniecēm viņš var izraisīt dzendes kontrakcijas, kurkums. Līdz ar to, tad tā grupa diabētiķi un grūtniecis prātīga kurkuma. Es pastāstīšu no savas pieredzes par kurkumu. Man cikot, es, ka pēc insulta es biju fantastiski nozāļot, arī man ārkana bija ļoti, ļoti skumīga. Citam, piemēram, dzer zāles visu mūžu, viņam nekas nav, cits padzer. Gadus divus zāles un visu viņam tā akne ir ļoti skumi. Jā, tas ir ļoti individuāli. Tur ir tā kombinācija, ja kas vēl nāk, jo dažreiz cilvēki, teiksim, vispār opanē par dažādām lietām, bet tas smēķē, tas lieto alkoholu, tas to, viņam nekas, ja, bet ir jau svarīga tā kombinācija, ko cilvēks vēl paralēli dara vai nedara, ja, kas ir vēl par apstākļiem, iedzimtība, ja. Jā, man cakot, un man pēc tām zāļu lietošanām, nu es jūtu, ka man tā akne ir skumīga, un man arī fola diagnostika to uzrādīja, ka viņa nav īpaši strādājoša un efektīva. Vienkārši, bet cilvēks jau pats jūt enerģētis, kas viņam tur kājuši. Un tad es vienkārši automāti, es gāju ļoti mērtiecīgi prom no zālēm, un viens no veidiem, kā es gribēju pirmais tikt, no antikoagulantiem. Kas nezinu, kas ir antikoagulanti, tie ir tie, kas šķidrina asinis un novērš trombu veidošanos. Un viens no līdzekļiem, ko es salasījos, saklausījos, es vēl nezināju par kuru klubu diemžēl telēkā, bija tieši kurkums, ja? Un es sāku ar to, ka es vienkārši pirku labu kurkumu, kurkuma pulveru, un es katru rītu tukšā dušā dzēru kurkuma pulveru, plus tur es liku vingara pulveru, un tur vēl kanēļus un visu kaut ko, un tur mediņš, citroniņš, bet nu, tas bija mana rīta procesija. Ko es jūtu? Pirmkārt, man ļoti labi uzlabojās imunitāte, jo man bija pēc tam diezgan traki ar to imunitāti, es daudz slimoju, tas man pirmkārt uzlabojās. Es vienkārši jūtu, ka man tā... Jo aknā atbildi arī par imunitāti. Vienkārši sāku justies labāk, varbūt ir tādēļ, ka es pamazām no citām zālēm atgāju pilnībā nost, un tas pārgāju tikai skoroļi. Jā, bet tā bija mana pieredze, bet tie, kas tagad saklaužušies domā, nu, ka viņi tagad dzers to pulveri, kurkumu. Ir tāda lieta, ka ļoti, ļoti jāstās, kādu kurkumu vispār garšvielu pērk sev ikdienā, jo ir tā, lai iegūtu tos kurkuma ekstraktus, garšvielu tirgotāji daudzi tos ekstraktus vienkārši izvēl kārā un pārdot uzturu bagātinātāju firmām un pārdot reāli tukšu kurkumu. Tukšu. Viņā ir krāsa, smāža, garša, bet viņš ir tukšs, viņā nav tās ārštnieciskās vielas. Tagad tas ir vēl mazliet tā kā jāpieskatā. Nu, to es vienkārši tā no pieredzes gribēju izstāstīt par kurkumu. Bet ja es būtu zinājusi tajā laikā, ka ir kurkums tādā mazā tabletiņā iespējams nopirkt un ļoti fantastiski un efektīvs, es noteikti būtu lietojis tikai šo dzēršu, tas tikai šīgos pulveres. Tagad baigas. Jā. Tātad tas bija par Zafferānu, nu, es, ka es pa lielu visu izstāstīju. Nu, viņam ir ļoti, ļoti plašs spektrs, kā viņš iedarbojas. Pret onkoloģiju. Jāstarp citu tieši jāsver krūšu, prostatas, kuņģa, resnās zemes onkoloģijā. Viņš pat pierādīts, ka viņš ir efektīvs. Un vispār, ja lieto kurkuma ekstraktu, tad viņš kavē audzēja veidošanos kā tādu, tas tāds arī jau pierādīts, bet par to īpaši neviens negrib runāt, jo biznesa apsāksies, vai ne? Es varu. Jā, lūdzu, viņa, protams. Es atcerējos vienkārši ātri atriet no savas puses pateikšu, es pa trīs lietām gribēju pateikt, kad akne arī vēl atbild par alerģijām, ja, kāpēc mūsdienās tik ļoti, ļoti daudz, tāpēc, ka kā man saka, visu laiku dzīvoja, nekas nebija, pēkšņi sākās alerģija. Akna piekusa, palika netīra, neiztīrījās, jā. Tātad pievēršam uzmanību arī tie, kam ir alerģijas, ja, ka vajag aknu attīrīt. Tad otrs, tagad ir pavasaris, mēs visi gribam skaistu iedegumu. Ja mēs būsim labi attīrījuši aknu, akne ir tā, kas režo melanīnu, ja, pareizi pateicu. Melanīnu, tas ir tā aizsardzība pret saules stariem. Fandetoks, kas mums vēl bija tas, kur bija biotīns? Artišoks.
artišoks, bet vēl viens, kur bija biotīns. Šitas tēm, to es pateikšu, fikotēns. Fikotēns, jā. Arī, teiksim, viss, kas tagad aknu, ja gribas smuku, skaistu iedegumu bez maz saula, ar maz saula, nu, teiksim, maz dedzināties, bet smuki iedegt, un lai viņš ilgi turās uz iedegumus, tad vajag arī aknu uzpasēt. Un trešais, es gribēju pateikt tieši par alkoholu. Es tagad biju uz bērēm, nu, drums skats, ja? Man brālēns, kurš ir pāris gadi vecāks par mani, viņš pat nebija atnācis, ja? Un tur visur figurēja, diemžēl, mūsu sabiedrībā alkoholisms, oficiālais, klasiskais, visāda veida. Nu, mēs neesam neviens bez grēka, bet ir tā, ja? Un kas notiek īstenībā, kāpēc cilvēks nodzerās, ja? Tad, kad akna beidz izstrādāt fermentu, alkohidrogenāze, ja? Kaut kāds ļoti garš nosaukums. Kāpēc saka, ka sievietes ātrāk nodzerās un sieviešu alkoholisms nav ārstējams? Tieši tāpēc, ka tā akna sievietēm ir vājāka un viņa šo fermentu iedzimtī jau neizstrādā tik daudz, ja? Jūri, nu kas ir? Jūs kādi gaunā. Un viņa neizstrādā. Tāpēc, kāpēc arī alkoholiķiem, kā ir alkoholiķiem, kad iedzer jau 50 gramus un pilnīgā pillā? Kāpēc? Tāpēc, ka akna vairs nefiltrē. Tāpēc, ja mēs negribam nodzerties, ja mēs gribam tomēr pacelt kādu glāzīti un bēgt, lai mums šīs te sekas nav tik graujošas, ja? Mums ir visu laiku regulāri jāuzpasē tā akna, arī īpaši meitenēm jaunām, ja? Arī kuras nu, diezgan balītēs arī palieto alkohols, un man ir daudz klienti, ja, kas sūdzās, kā lai es atrisinu šo problēmu, ja? Tad būtībā, nu, man ir arī lekcija tieši par atkarībām, ja? Variet pameklēt, kas nav redzējis, var pajautāt, es ielikšu, vajag noskatīties, bet būtībā pirms ballītes, pēc ballītes. Mēs plēšam vaļā koraļu maisiņus, dzeram, ja atceramies, ja nevaram no rīta, uzreiz, ja, detoksicējam. Vakarā vislabāk arī sadzerties jau lecitīnu, fandetokšu, artišoku, visu. Ja zinām, ka būs tāda sociāla kaut kāda pasēdēšana, vajag viņu dzert un regulāri vajag šos te aknu atjaunojošos produktus lietot, lai mēs vienkārši, lai mūsu nācija, mēs jau tā tik maz esam un izmirstam, lai mēs vienkārši nenodzertos. Nu tā, tas bija viss. Paldies, Vinetiņa, jā, jo mēs, principā, mēs jau tas stāstam par tādām pareizām lietām, bet mēs patiesībā visi esam, nu, cilvēki ar savu ikdienu, ar saviem ikdienišajiem prieciņiem, jā, un kuri arī mums ir dažkārt nepieciešami, jā, jo tagad mēs gribēsim būt ļoti pareizi, mums varbūt tā dzīve paliks ļoti neinteresanta, jā, Tā kā, ja mēs spējam, tas galvenais, ko mēs gribējām iedot, ja cilvēkiem tagad saka to vārdu message, bet es arī nezinu, kā to savādāk nosaukt, ja, kad palīdzēs jūs. Vēstījums. Vēstījums, paldies, paldies. Tas mūsu galvenais vēstījums ir tas, ka ja mēs, protam, pareizi apieties ar savu organismu, ja mēs, protam, pareizi atjaunot šo te aknu, jo kā es minēju, kad akna ir vienīgais orgāns, kas pilnībā atjaunojās, ja mēs viņam, protam, arī aizsargāt, jautājiet saviem konsultantiem arī, kā aknu aizsargāt, tātad pirms šiem te sociāliem pasākumiem arī lecitīns palīdz, ja. Tad līdz ar to mēs varam arī dzīvot, nu, teiksim, tādu normālu cilvēcisku dzīvi, ar saviem normāliem cilvēciskiem prieciņiem un atcerieties to, ka akna ietekmē visas 12 orgānus un sistēmas, ja? Ka tā ir tiešām kaut kādā ziņā karalien, gan gremošanas sistēmai, gan pārējiem orgāniem. Ja? Un ja mēs viņu turam veselu, atjaunojam, palīdzam viņai regulāri katru dienu, tad arī rezultāti būs lieliski arī visās citās jomās. Tā kā paldies mums visiem šodien par izturību!